miega terapijas ēra. Wow! Balstīts uz patiesiem notikumiem. Podkāsta speciāli izlaidums no laiva brauciena. Mēs esam 5 dienas laiva braucienā. Un tagad notiks īpašā sērija, kurā būs visādi laiva braucienu dalībnieki, un ceru, ka tas viss make sense, kā saka latvieši. Šodien atturam dzimšanas dienu. Ilze, kur tu paliek? Kas? Tev jānāk šurpur. Tu nokavēji savu kju pilnībā. Sorry. Tātad Arturam šodien dzimšanas diena. Jā. Tāpēc notiks, ir arī šodien īstie saulgrieži, īstais saulgriežu vakars, Jāņa vakars, 21. datums. Un mēs esam šeit klopā ar folkloristi. Folkloristi. Bū mūzik. Kāpēc tev nav bū management vai kaut kas tāds? Tā kā... Es nezinu. Es 5 dienas Robertu pavadīju nedomājot par darbu. Bļiet, neliec man tagad domāt par darbu. Mēs apdziedāsim Jāņa stilā Arturu, jo viņam šodien ir īstā saulgriežu dzimšanas diena. Vai tu esi satraucies? Manāmi. Vai tu esi gatavs šim batlam? Manāmi gatavs. Manāmi gatavs. Esat gatavi krinžot. 3, 2, 1. Tautu dēlam līka skais, līgo, līgo. Jāņu naktī tu sadamis līgo. Jāņu dēlam līka skais, līgo, līgo. Visu nakti tu sadamis līgo. Manis tēvs ir agris, nevis Jānis līgo, līgo. Manas kājas oš pēc odu līdzekļa līgo. Manas tēvs ir agris, agris līgo, līgo. Manas kājas oš pēc odu līdzekļa līgo. Tev ir lieli smirdīgi nagi, līgo, līgo, un tie durās cauri teltī, līgo. Līgo, līgo, un tie durās cauri teltī, līgo. Arturam jau zem 30, līgo, līgo. Tūliņ būs 30 līgo. Burn, dude! Riktīgi, tu ir tik nobarnots, ko tu atbildēsi ar šo? Dirsā 30 paliks, brājums dzīve apstājās, uzreiz tev pasaku. Melodiski. Cik tev, cik tev ir? 29 pilni apaļ. Apsveicam, izbaud kamēr vēl var. Apsveicam, pēdējais laiks tev ir. Pēdējais laiks, pēc tam jau viss iet zlēji tikai. Man tā laikās jau ar 26 gadiem jau. Mm-hmm. Nu tad vēl būs vēl vairāk uz lai. Tas kalniņš tikai iet uz lai. Paldies, paldies jums par apsveicam pisiet. Tagad promus. Pēdējā lieta, kas man vienmēr interesē. Vakar tu pūtis vecītis. Ko tu ievēlējies? Tā ir nopietna lieta, ko to teikt. Jo zini, ka vienmēr ja pasaka, ka te nedrīkst teikt, vai ne? Tu nepiepildīsies. Bet man ir pofig, man ir ziņkāra. Mani interesē, ko visi vienmēr ievēlās dzimšanas dienā. Varbūt mēs varam šokar, mēs varbūt kancelot šo likumu, jo ir saulgriežu nakts. Varbūt šonakt ir tā maģiskā nakts, ka tas nestrādā. Un tu drīkst teikt, ko tu ievēlēsi. Un īstenībā tad... Mēs zināsim, mēs palīdzēsim. Senā leģenda vēsta, ka tad tā enerģija sakopojas un mēs manifestēsim, lai tas piepildās. Visi kopā. Wow! Tas ir daudz spēcīgāk, nekā tu viens pats tagad lūksies uz ceļiem. Tieši tā, mēs esam šeit. ST pilsētā pie baznīcas. Es saku ST pilsētā, tāpēc, kas nevar atcerēties nosaukumu visu laiku. Stajcele! Labi, pietiks, mēs bembistus pievilināsim. Stajceles bebri! FK bebri, futbolklubs bebri. Tad man vēlēšanās? Jā, nu tu vienmēr var melot, mēs jau nezināsim. Nē, es domāju, ka nav vērts melot. 29 gados es jāatmet tā melošana. Ņemsim... Man bija vairāk spēka, mazāk šaubu. Bet, zini, pēc 30 būs tieši mazāk spēka, vairāk šaubu. Jā, tā ir vēl viens gads. Mēs tikko apsolījām, ka mēs šo piepildīsim. Vairāk spēka, mazāk šaubu. Es šito paņemšu 32. Es personīgi manifestēšu. Es nolikšu svecīti par šo. Manifestēšu.
Jā, visi tas ir Artur, paldies tev. Un paldies tev, paldies tev, ka tev ir dzimšanas diena. Un varbūt tev arī tiekamies, ja neaizmigs. Sarunāts uz jautājumu zīmītes. Tā, nu mums ir viens padibenīts. Tas ir tavējais? Tas ir manējais, jā. Nu labi, tad tu viņu var ņemt. Tu gribi? Nē, nē. Es vienkārši gribēju pacīnīties par kaut ko. Kāds ir ievadiņš? Mēs 50 dienas esam... Jā, īsumā balstītas patiesiem notikumiem podcastā. Iepriekšējā epizodē notika lietas. Jā, bet diezgan depresīva sērija, es teikšu, kā ir viena no sliktākajām. Kas tur bijis? Neatceros vairs. Nu tieši tā, varbūt arī nevajag. Ā, mēs atkal bijām ārā. Man šeit katra epizode, kur mēs esam ārā, tu viņa ir tu nervu sabrukumam. Jā, un kas atkārtojās? Mēs atkal esam ārā. Roberts šodien raudās. Jā, un vēl ir cilvēki tā kā šeit tagad, kas skatās. Papildus spiediens. Jā, pirmais live performance. Asies. Rojam vajadzēja 100 epizodes, lai uztaisītu vienu dzīvo. Mums vajadzēja 20. Cik? 9? Tieši tā nav nejausmas. 29. Jā, bet atšķirība nav 600 cilvēku zālē, ir 6. Bet vispār mēs esam ārā tajā... Kur mēs esam vispār? Šī ir upa staicela, bet kur mēs esam? Nē, upa nav staicela. Tev pat nav nejausmas, kā upa sauc. Smekta? Man nav... Kā sauc? Kaut kas arī uz es, viss ir uz es šeit. Massalaca, salaca, vo, jā, salaca. A, ko es teicu? Staicela. A, kas ir staicele? No kurienes mums šis sāc? Kas tā? Staicele kaut ko... Ir pilsēta? Es nezinu. Es godīgi sakot, nav nevis. Karoči, mēs esam Salacas upītējie krastā, un te jau mēs atrodamies viņai krastā 4. Dienu. Nu, mēs bieži vien esam arī iekšā. Jā. Es vakar izskritu no laivas, piemēram. Of, tas bija skaisti, Roberts izspeldējās, bet es nebija apzināti, tu iekriti ar visām drēbēm. Tu parasti iekriti, kad tu saki, es izkritu no laivas, tas diez reti, kad ir apzināti. Tam ir tāda apzīmēma, kā es izlicu no laivas. Es nokavēju to brīdi. Izlidoju no laivas. Man bija tas, ka tu dzirdi plunkšķi un tev tāds, fuck, es neredzēju. Mm. Un tu tur biji, man šeit, kas notika, kā tu izkriti no laivas? Nu, es kāpu iekšā laivā, nu kā mēs bijām pārbraukuši pārupojas pļaviņu, skatīties govi lauku, kurā skriet plikiem miglā, kad saule ausīs, loģiski. Un tā ir tāda cilvēka, ko parasti runā un iztēlojas, bet tu to vakar dalīji, tu biji pilnībā pliks. Jā, es biju pliks, tāpēc, ka es iekritu upē ar visām savām drēbēm. Un skraidīju pa pļaviņu. Jā. Labākā sajūta manā mūžā. Jā, labāk par vispārējo. Nu, labāk par dažā... Nu, narkotikas ir labākas. bet tā otrajā vietā. Brīvības sajūta. Jā, ir skaisti un tad ir silti un brīvi. Tajā brīdī, kad tu sāc skraidīt. Un ir ļoti jauki. Bija jauki. Mēs aicinām viesus? Vai tu gribi kaut mēs aicināsim, jā. Man ir, es gribēju tad iebrīfot, ka mēs šeit esam... Es kļuvu emocionāls par to vakardienas, šito te tikko. Ā, tu kļuvu emocionāls? Jā, jā, jā. Par to skraidīšanu es atcerējos. Bet tas bija skaisti, tas bija tas sapņēni. Man šeit tieši tāpēc jābrodotās šādos braucienos, jo tas ir tas lietas, ko tu atcerēsies. Jo kad tu pēdējo reizi biji ārpus savas gultiņas robežām, tik, nu pie dabas vēl. Vai tu vispār esi bijis? Vai tu vispār esi bijis? Šo podcastu apmaksās Staicels kultūras centrs. Paldies. Un turismā... Kas šis pa novad ir? Es vajadzēju noskaidrot. Staicels. Šis nav Staicels novads. Staicels ir pilsēta. Nē, šis ir kāds Masalacas novad turismu centrs. Jā, un tad tu esi izskāpis ārpus savas komforta zonas un devies ārā pļavā mežā. Ko, tu neizskāpi gan no savas komforta zonas. Kas tad? Nu, nē, man šis patīk. Es tā kā esmu bijis. Es labprāt to darīt vēl, bet tev, man šķiet, ka tev bija jāsaņemās, nē? Kāpēc? Nē, man nebija. Tev nebija jāsaņemās? Nē, man nebija jāsaņemās. Nu, zini, mājās tu izskatījies... Ko? Tu biji diezgan nobijies. Ko? Es nespēju. Šmalo, ja? Es nespēju būt klātas un šajos malos. Roberts nesaņēmās. Mīnājs visums tevi piespieda. Es tevi pārnesu Robert Pičpaunā pāri 2 metru garam
mazam upītas fragmentam, tāpēc, ka tev bija botiņas. Un tas bija tik jauki, ka tev bija svarīgi ar sausām botiņām nonākt. Lai iekārt laivā, jā. Un mēs pārpeldējām pāri, bet tu iekriti laivā. Un tev palīdzēja tas slapjums un tas šoks, un tas bija tik skaisti. Man bija tāds prieks redzēt to, kā tu pieredzēji to iekrišanu ūdenī un caur to absolūto to brīvības, to eksploziju, kas notika. Tas bija tik skaisti, man bija tāds prieks. Ielis, tu vari palikt, tu vari atnākt, apsēsties, jo nu, tu esi pie vainas vispār, kāpēc mēs šeit šobrīd esam. Es negribu vēl raudāt. Tu negribu raudāt. Nē, man likās ļoti skaistas tavs stāsts par to, jo man vecāki vairāk brauca draugiem atpūsties pie ezera, viņi satikās neobligāti līgo vakarāņu, novācās, tu viņi tur tusēnas gājus, plūst, viņi makšķerēt ar baltmaizi. Un tu esi tur izvejo zivtiņus, tie bija tāds patīkami notika bērnībā. Bet tev, tu brauc... Okay, piedod, es neko nespēju tagad. Tev vecāki satikās? Nē, nu visi draugi loks satiekās, un tas, kā viņi dažreiz atpūtās vasarā, bija viņi paņem namiņu vai vienkārši pleķīti zāles pie ezera, uzceļ teltus un dzīvo trīs dienas. Okay. Un tu es makšķerēju ar baltmaizi, jā. Anyway, un mēs esam šeit tevis dēļ. Tu esi galvenais organizators šim braucienam. Jā, bam, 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 bam. Un tavs iedvesmas avots ir bijuši tavi vecāki un tava bērnības pieredze. Šis nav, jā. Tā kā tu noskaties pa straumei, to raidījumu. Nu, tu noskaties to PowerPoint prezentāciju kaut kādu par laivošanu. Jā, trīs vārdos pasakot vai izstāstot manu pieredzi. Mans viens no skaistākajiem mantojumiem manā ģimenē ir tā dabas mīļošana. Un mani vecāki mani jau pirmo reizi paņēma līdzi tādā 5-6 dienu laivu braucienā pa kādu no Latvijas upēm. Tā, ka man bija 2 mēneši. Es piedzimu maijā un jūnī beigās viņi jau, vai jūlī sākumā, viņi jau brauc ar tikko dzimušu zīdainīti, ar plostiem kādas 5-6 dienas pa kādu upi. Tas ir maģiski, kāda viņa bija pauti. Un tā mīlestība par to dabiņu un nepieciešamību tur būt. Un cik viņa bija drosmīga un cik ārkārtīgi es daudz tiku pakļauta dabas pieskārienam un dabas terapijai un dabai kā auklītē, kad es biju jau īsmam super maz bērniņš. Un nu, tas ir tā veidojis manu personību, un tas ir tik skaisti. Un šogad es pieņēmu lēmumu, ka man jābeidz mīst un jāsavāc savādnējās viņa ģimene. Mēs gan vēl nebraucam ar maniem vecākiem. Es to ceru, ka kādreiz viņus arī varēs paņemt līdzi, kad es būšu gan spēcīgs organisms pati, lai varētu par viņiem parūpēties, jo tagad man ir jāmainas lomām. Un es esmu tik skaisti, es esmu tik pateicīga un laimīga, ka mēs atbraucām, un ka man ir tāda, nu, ka jūs esat mani nesiņa ģimene, un mēs varam to realizēt, un es esmu tik skaisti. Pai, pai. Paldies tev, ka uzaicināji, es ļoti izbaudīju šīs, jo es biju tik excited par to, kad es palikšu nevis vienu nakti ārā vai divas, bet vēl 4 naktis prom dabā, fuck yeah! Un tagad viss beidzas jau. Šis tāds, jā. Raudumais. Raudumais laiks. Principā šī viss ir mičošana šim pasākumam. Jā. Un starp citu arī fakts. Nē, to jau tu pateici, ka tagad ir tie salgrieži kaut kādās. Mm-hmm. Skaidrs, jā, tu to pateici. Tas jau pateiks, jā. Tu jau pateici. Tas ir izdarīts, tas ir čak. Nu, ko, nākamgad vai augustā uz tām 8 dienām jābrauc kaut kā? Jo, uz ekstrēmu versiju. Uz ekstrēmu. Bet kā mēs šodien spriedām, braucot pa vienu no upes posmiem, kas ir pilns ar nenormāli kupliem, skaistiem lapkokiem, tā ideja par to, ka aizbraukt, lai brauc man rudenī, radās ģimuni. Kā tas būtu pieredzēt to zelta rudeni, jau caur citu dabiņu, kur nekoš tiek nišļi, tik daudz vai vispār, bet savukārt ir jācīnās ar to vēsumu, ar to augstumu, ar to izaicinām, bet tad, piemēram, tā uguns, kas mums šobrīd jau ir tā kā svarīga, cik svarīgi viņi būs tā, ka būs rītīgi augst. Nu jā, es ļoti novēlu mums, ka mēs pieredzēsim arī to dabiņu nevis tikai visu tajā siltākajā un maigākajā brīdī, bet arī citos mūsu tā kā dabiņas un gadu laiku posmos. Tā kā tas būtu forši. Tas knišļu tier lists. Tier lists, jā, tā kā, kas ir S tier, labākie knišļi, kas ir tā kā sliktākie knišļi. Jā, bet kas ir knislis, jo, piemēram, ir kukainīši, kur ir super cute, bet es nekad nesauktu Taurenu par knisli. Tas ir knislis. Tad Taurens ir knislis, jā. Ok, tad tā kā tas equals ir vienāds, jā? Ok, tad mīļākie, ok, divas, super easy. Jā, tas ir labākais, S tier, A tier. Šajā dzīves posmā konkrēti, jā, numur viens ir tā kā labākie
taurenītis, spārīte un kamenīte. Bro, spāris izskatās kā tiešām ciplinētieši kuģi. Es ieteiktu netoties spārēm nekad. Es nesaprotu, ko viņš runā. Spāris ir freaky. They freak me out. Spāris ir amazing. Kad tās lielās spāris nosēžas uz laivas, man tāds, oh my god, viņi mēģina man kaut ko pačukstēt. Kaut ko par to, kur, kad kuģis man savāks beidzot. Es nezinu. Man bija bail no spārēm, bet šajā laiva braucienā viņas tik daudz reizes nosēdās manus pirkstiem, kas pieraģēju. Viņas arī visu laiku nodarbojas ar savu spāru seksu. Tas arī ir frīki, kur tu iebāzi savu vienu, iebāzi savu lielo daigtu otrai galvā, un tad stāv, viņas ir savienojušās un lido kopā. Cik, tas ir slims sūds. Interesants fakts par spārēm. Spāris ir, tā teikt, ja viņas ir izdomājuši kaut ko nogalināt, viņām šajā pasaulē labākais kill ratio ar nodomu. Līdz ar to, ko es taču pateiktu, ja, piemēram, lauva savanā skrien pakaļ kaut kam, viņai varētu būt, nu nezinu, 50%, ka viņi noķers to dzīvnieciņu un viņi nogalinās. Ja spāri kādreiz kaut ko izdomā, viņi vienmēr viņi nogalina. Viņai kaut kāds 99% kill ratio ir. Šis ir tāds spokiem fakts. Tā kā kā viņi izmērīja nodomu? Zināt, ok, spāri mums pateica, tā kā es nogalināšu to rodu, un tad viņi arī to izdara vienmēr. Zin, es neatceros. Kad spāri pasaka, tad bet, izdara. Bet spārē, ja tu esi ieraudzījis viņai tās acis, viņai ir tā kā, principā divas pilnas lodes, ar katrai tai acteņai ir kaut kādas 100 šitie led teļuki, un viņām ir tik laba redze, un es īsti nezinu, kā viņas tieši medī, bet kad viņas to dara labākā, jebkurš cits dzīvnieks. Tā teikt, katru reizi, nu, viņas nekad liek nepatērē enerģiju. Jo lauva vienmēr, ka viņa medī, viņa nenoķer, viņai iespēju nomirt, jo, ja viņa vēlreiz trīsreiz pakāsīs, viņai ir pietrūks spēks nomedīt kaut ko. Spārēj tāds, pšš, mīkstie. Jūs YouTube'ā sēžu vienkārši. Nu, jūs zinu, YouTube'ā deep focus, kaut kādi dzīvnieki vidi, šitie kukaiņi, alavinēt. Es skatos tos deep focus ocean videos vienmēr, tie ir mani favorīti. Kas tur notiek? Nu, tur ir ļoti daudz krāsainu zivtiņu. Kāds tur reišījo. Labi, tev vēl kaut kas? Nē, tas vienīgais fakts, ko es okay. zinu. Nē, bet Ilzē. Jā, laikam, tas bija tas sākumā, ko es gribēju noskatīt. Ok, jo paldies tev, Ilzē. Jā, paldies, būs pasākuma organizatoram. Aplaus vēlreiz pasākuma organizatoram. Es gribētu studijā varbūt tagad... Pilsētnieku! Bet man ir speciāls segments, mēs varam paturpināt to segmentu. Bet role Artur, jūs esat tur? Priester segments. Jo, priester segments. Nāksies priester segments. Šim būs īpaši džingliņš, jā, priester... Nē, jā, jūs... Tur... Varbūt... Jau sasēdien. Nu, nāc. Nē, varbūt jūs nākat... Arturs būs? Arturs būs? Arturs varbūt tad, lai iet tavā pusē. Nāc, jā, davai. Un es nomekošu. Jā. Es paskatīšu uz vai kadrā. Tikmēr jūs varat... Esam, jā. Tu vari iepazīstināt. Nu jā, visi jau ir kadrā. Tā. Visi labi. Iepazīstin svešinieku. Arturs. Daudz laimes divšies dēdā. Čau, Beta. Rolis, a.k.a. Krolis. Tātad, jautājums, Artur, no kuras pilsētas tu esi? Tev jāmaiko viņš. Rīga. Tu? Jumpravs pagasts. Bet... Dzīvo Rīgā jau cik ilgi? 20 gadus. Olainas novads. Un tu dzīvo Rīgā jau? 6 gadus, 5 gadus. 4 gadus. Ah, tik īsti. Ok, labi, tad jūs vispār iesākumam. Jūs divi pirmo reizi vispār esat tādā tik intensīvā tādā dabas pasācienā. Pilsētnieki. Līdzīgi, jā. Kā es. Tu esi arī pirmo reizi? Nē, nu es arī esmu riktīgs pilsētnieks. Jā. Es neesmu baigis dabas. Jūs šis pilsētnieks klubiņš, es neesmu arī tik ilgi bijis, jā. Un tu, Artur, tu esi tā kā vairāk tāds laivotājs? Vai... Starp citu, vispār, ziniet, ko mums ir jāpasaka? Jūs visu laiku domājat tā kā, šie cilvēki vienkārši buhā uz upes 5 dienas. Nē, šajā braucienā nav alkohola. Un tas jums vienkārši ir jāzina, lai saprastu vispār, par ko mēs runājam, jā.
Bišķiņ bija pirmajā dienā, kad lija, man bija blašķīti, jo bija ļoti augsts. Ok, labi, tu tev nevajadzi teikt, bet es tev tās jautājums tev bija par to, vai tu brauc, tā, vai tu vajag pārgājienas un tā tālāk. Pierējais, vai tu esi kristīts? Es esmu kristīts, mans kristītais vārds ir Jānis, bērni. Jā. Jā, es jauniešu bērns. Un es domāju... Dzimšanas diena, un vēl Jāņi tagad ir? Tas Jānis? Jā, nē, nu, kristītos vārdus, tur tā baigi netusē, man šķiet. Viņš ir Artūrs, man liekas. Tāpēc man likās dīvaini, kāpēc tev visu laiku par Artūru visu dienu sauc. Viņa ir tajā, man liekas, bukletiņā, kad tu pabeidzi savu ūdens aplēšanas procesu. Piedot tādu kristītu bukletiņu, tur rakstīts, man liekas, kas ir tavs kristītais vārds, man šķiet. Labi, es domāju, skrāpojam visu to pilsētnieku bitu, vienkārši runājam par tiem priesturiem. Kādi jums jautājumi ir par kristietību? Tā, nu es vēlos iedot mazlietiņa backstory. Robčiks ir stāstījis to, ka viņš ir gājis kristīgajā skoliņā. Un nesen viņš pateica, nesen pirms kādām divām stundām, ka viņš grib aiziet uz to baznīcu, kas mums tepat ir blakus, Staicels baznīca. Un es prasīju, kāpēc, vai tad nav tā, ka tev nepatīk baznīcas, jo es iedomājos, ka viņam būtu trauma no tās kristīgās skoliņas, no tā, kā viņi tur mēģināja nu, ievirzīties kristīgajās sliedēs. Viņš teica, ka viņam nav trauma, viņam īstenībā patīk baznīcas. Es prasīju, vai visu mūžu patīk baznīcas. Un tad mēs sapratām, ka īstenībā šim cilvēkam var prasīt pilnīgi visus jautājumus par baznīcu. Jā. Es varu pastāstīt. Tātad es gaidu 9 gadus Rīgas kristīgajā vidusskolā. Esmu gājis arī katoļu svētdienas skolā, un pēc tam es gāju trešajā ģimnāzijā. Tas ierakstās tajā kristiešu CV? Tas viss. Jā, man ir tāds vampīta kristiešu CV. Tur ir liels krucifiks virsū. Un tad es to ir jādod nākamajai tai sievai, zini, kad jūs taupāties viens otram. Vai tu gāji uz Aglonu arī? Es esmu gājis vecaļiem uz Aglonu arī vispār, jā. Freaky. Tas ir tā kā olimpiāda, tā kā tāds notikums. Tāds, nu, olimpiskās. Jā, tāds katoļu olimpiskās. Ir katru gadu, nu tas ir tāds, jā, katoļu dziesmu svētki, zini. Tāds vaibiņš. A lieto alkoholu? Nu, nē, man liekas, ka baigi nē. Bet visi savāca tajā Aglonā, un tur ir liels, milzīgs tas laukums pie tās baznīcas pilns ar tūkstošiem cilvēku. Tie ir tā kā katoļu dziesmu svētki. Ir kaut kāda dzieda, man liekas, dzieda, nu vienkārši tās reliģiskās dziesmas visi arī. Kas ir slavenākā katoļu dziesmu grupa? Bro, es nezinu, vai šito kristiešu repu gan es nezinu. Oj, kristiešu visu. Nē, kristiešu reps ir labākais no žanriem, bet visi kristiešu roku, visas tās grupas. Es nezinu. Tad jau mēs varam teikt, ka Dāvids Gleška ir labākais. Dāvids Gleška noteikti labākais kristiešu repers. Jūs secinu, ka jūs gājāt ilgāk par vienu dienu. Kur? Aglonā? Jā. Kas ir tā kā tavā pārgājienas somiņā? Ja tu tur ir tāds, tur vispār tāds vaibiņš bija. Es gāju ar vienu draudzi. Tas, kas tur notika, bija, ka tu ej. Mēs sākam ne no Rīgas, bet kaut kur tur Latgalē. Un tev ir kaut kāds somas līdzi, bet tad ir mašīna, kas no tās vienas nakts vietas līdz nākamajai pārved. Tur de France, kāds... kad brauc tās mašīnas līdz divurtiņiem. Jā, tieši tā kā. Tas ir principā katoļa Tour de France. Tour de Aglon. Un tad tu paliec pie baznīcām kaut kādām katru nakti tur citā vietā. Tā kā uz Skidrau, bet ap baznīcu. Jā, tā kā bomžu pilsētiņā baznīca, jā. Jā, tieši tā. Ko dar tie, kas nevar paiet? Viņi stumj uz Aglonu. Vai viņi saizved no Rīgas līdz Aglonai? Ar to mašīnu? Viņš ar kaut kādu busiņu, piemēram. Jā, uz Aglonu. Es pat nezinu, kā atbildēt šo jautājumu roli. Ko tieši tu jautā? Tā kā invalīta vai vecas sievietes? Vai, jā, var braukt ar mašīnu vai ar autobusu uz Aglonu arī nav. Bet tad tu neesi vecaļojumā. Lai ietu jā, tev vai kājas. Jā. Cik naktis tas ir gājums? Mēs gājām kaut kādas, nu kaut kāds 5 dienas, varbūt 6, es nezinu, es neatceros. Bet... Vai tu esi kādreiz bijis kristīts ar to galviņu ūdenī?
Jā, tas bija sākumā pašā dzīves. Cik daudz kristības tu esi redzējis pats un piedalījies? Vai tu esi mēģinājis arī bērnu peldināt tajā svētajā ūdenī? Nē, to ir jādara licencētam priesterim. A pirms tam ir apmācības? Tu nevar vienkārši jebkurš tev to darīt. A tu neesi licencēts priesteris? Nē, es neesmu priesteris. Kā jāiziet? Nu, tu jau tev ir jāiziet, jā, nē, bet tev, nu, jā, tev. Augstskolā jāiestājās. Un tajā augstskolā tu bērnus peldini. Jā, tu... Tu dabū... Speciāli medī visu netīrākos bērnus. Maģistra eksāmens, jā, iepeldina bērnus pareizi. Jā, nu tur ir tās, tā kā jūs biet pirmajā palīdzībā, tad tās lēlas ir. Un tad, es domāju, priestriem ir tāds tās lēlas, un tad viņi peldina viņas. Tā jau nevar īsti iemācīties, vajag, lai kāds ziedot, taču visu baznīcē var arī bērnu noziedot uz kādām apmācībām. Nes redzējis? A tur uzreiz dod tos lēlas vai to sākumā ar miltu maisiņš? Īstas dod. Jā, varbūt tā kā miltu. Tā kā tu vari pieskatīt, atdot uz visu dienu, kamēr tevis darbi, tu aizved uz to skolu sīko. Viņa drīkst mazmēs. Un viņa peldina visu dienu. Līdzina. Līdz viņam ir sačokrojusies tādi, kā pēc vannītas viss. Bet par to vispār man ir interesants varbūt stāsts par to svētceļojumu, jo es gāju viņā, man bija kaut kādi 16 gadi, es gāju for fun, principā, tā ir interesanti varbūt lieta, ko darīt for fun, jūs varbūt tur gājāt tusēt. Tu viens pats gāji? Nē, es gāju ar kaut kādu vienu čomu, bet... Un tur bija tās draudzes, tāda grupiņa. So, principā, visi nepazīstam cilvēki. Ko jūs kaut kādi 20 cilvēki. Tā kā top 10 mīļākās filmas un tāds tāds? Vai... Ir, jā, no... Nu, parasti sarunas lielākoties, bet... Bet reliģisks. Top 10 mīļākās reliģiskās filmas. Top 10 top... atļautu jāpo brendi, ko Bet tev bija... Jums jāziedo arī mācītājiem visu laiku piķis, vai ne? Man radies tāds iespējas... Nu, ja tu esi draudzē, tā kā tev pieņem tikai tad, ja tu dod naudu visu laiku. Ja tu to nedari, tad tu neesi labs, nu, tu neesi reliģisks līdz galam. Nē, nu, ja tu esi dievkalpojumā, tad viņi iet ar to kastīt, tad tur ir jāsamet nauda, un tad tevi nērt, ja tu tur lietas, tā kā melnās monētas, tev vajag banknotes likt. Bet tad arī slikti, ja ir tā kā apmeklētā no dažādām valstīm, jo pēc tam tā kā iet uz valūtas centru jāmaina, tad... Jā, nu patiesībā ir tā kā, man liekas, speciāls mūķens, kas tikai uz tavekas iet un mainīt visu tās naudiņas, tas viņa darbiņš. Tu iepriekš teici, ka sievietes nevar kļūt par priesteriem, bet kāds ir tas Katoļiem. Kāds ir apmācības ceļš, lai kļūtu par mūķeni? Man liekas, ka par mūķeni tu vienkārši aizeji. Tev iedot tās drēbes, un tad tu tur dzīvo. Un tu esi mūķena. Ir kaut kāda atlases kaut kāda notiek uz to. Talentu konkursu. Jā, jā. Man liekas, ka ir tās X-faktors stila auditions, kur trīs vecākās mūķens. Un viņam katrai savu lomu. Viens ir Simon Cowell, tā dirsīgā mūķena. Pa vidu ir tā labā, kas visiem tagad thumbs up. Un ir viena melnādainā mūķena for diversity. Un kas mūķenēm ir jāprot, ko viņi vērtē? Viņas vērtē... Izskat. Ne, es domāju, ka tur noteikti izskats nav galvenais, ja tu esi redzējis kādreiz mūķens, bet man liekas, ka droši vien tur ir tā kā varbūt cik kaitinoši tu esi, jo viņam jau visam jādzīvo kopā un jākomunicē, un droši vien labāk, ja tu esi introverta persona, jo ir daudz jālūdz, jāpavada refleksijā laiks, un ja ir viena pļāpīga mūķena, un viņi visu laiku tur pļāpā, tad tas kind of traucē visu to procesu. Tāpat arī varbūt tos pirdienas smirdīgums vai kaut kas tāds ietekmē to visu, es nezinu. Nu, tu pieņems, nu, tā kā viņiem jādzīvo visām kopā ir, un tad tas tā kā dzīvokļu biedrī jūs meklēt, zini, jā, un tad tā kā visi ties pats. Mūķens arī dzīvo baznīcā ar priesteri kopā, priesteris un viņa mūķenes. Pīkšķils ir vienā tikai mūķeņu, muhļītāja māja. Nu, pīkšķils nav? Ne, klausieties, baznīcā neviens nedzīvo, o. Jā? Klosteris. Baznīcā nav dzīvo, nav dzīvošu. Kvazimodo tornī, jā. Paga, bet vai tad priesteris nedzīvo baznīcā, tā nav viņa māja? Nē, tā kā skolotāji arī nedzīvo skolā. Es zinu, bērnībā man arī tā likās. Bet viņam tad baznīca nodrošina dzīvokli? Ko? Viņam baznīca nodrošina dzīvokli? Jā, nu katoļu baznīca ir ļoti daudz īpašumu. Oho. Viņi ir rich ar īpašumiem.
Tā nokļuva pie tiem īpašumiem. Caur Dievu. Nu, caur saviem labajiem darbiem. Tā kā mēs peldam. Mēs peldam. Tu vispār gribēji kaut ko pateikt par saviem 16 gadiem. Es gribēju pateikt par to, ka... Nē, bet, ok, noslēgsim ar to, ka priestars nedzīvo baznīcā, priestars dzīvo atsevišķā mājā, ko viņam nodrošina baznīca vai dzīvoklī Rīgā, droši vien. Pirts mājā. Nu, piemēram, šeit, šai baznīcai, lauku baznīcām vienmēr blakus ir baznīca kunga māja, kurā viņš arī dzīvo. Ir uzbūvēta. Tur pilsētā tas ir dzīvoklis, droši vien. Domā, viņi pasūta valūtu kadreiz? Noteikti. Bet ziniet, priestariem nav lielas algas. Es pazinu vienu priestari, bet nav lielas. Nu, zem 1000, es domāju, uz rokas. Es domāju, ka tas ir tāds, ziniet, tā kā valsts iestādes to maksā. Ja tu esi parasts priestaris, ja tu neesi uzkalpojies tur augstāk līdz kaut kādam tur administratīvajam amatiem vai kardinālam, tad tas nav liels sums. Varbūt divi darbi. Jā, nu, piemēram, laukos bieži vien ir tā, ka uz šo baznīcu varbūt nav viens priestars šai baznīcai, bet viņš braukā pa novadu, pa vairākām. Tūrē. Viņš brauc tūrē visu laiku, jo nav nepietiek. Nē, bet viņš tā kā, nu, piemēram, var strādāt citā profesijā, arī var strādāt viņš paralēli tam, ka viņš baznīcā strādā. Tas ir interesants. Baznīcā un tad aiziet uz, nezinu, bārmenis, piemēram. Nu, bārmenis toču nē, bet varbūt vetārsts. Varbūt. Bet viņi gan jau netic, nu, tādi ticīgie cilvēki netic kastrācijai, jo tā nav dieva griba, ne? Bet kā, bija jau, piemēram, Itālijā, 18., 17., 16. Gadsimtā bija kastrāti. Daudz kastrāti, tie bija baznīcas kora dziedātāji. O, mazus bērns. Tāpēc tik spalgas balstiņas. Jā, tās ir balsis, kur tev izkastrē, pirms tu sasniec pubertāti. No nabadzīgām ģimenēm, bija nabadzīgas ģimenes, vienu bērnu izkastrēja puisīti, kuram bija cerīgākā balss un cerīgākās dotības muzikālās, ar domu, ka varbūt viņš varēs kļūt diezgan bagāts, jo tie kastrādi daudz no viņiem bija ļoti bagāti, varēja nopelnīt daudz naudas, viņš varēs ienest ģimenei to teikt, tad viņi sūtīja uz kastrātu skolu speciālu, kas bija, kur bija mūzikas skola, kur bija labi, tikai kastrāti. Labi, ka tajā tu nemācījies. Jā. Labi, ka tajā katoļu vidusskolā tikai neropčik. Nāvē! Bet tavi vecāki tev aizsūtīja uz to skolu, un tad tu pārstāji būt katols. Viņi nav tā kā, viņi ar tevi runā vēl? Ok, jā, viņi runā ar mani. Pirmkārt, tā bija kristīgā skola, kur skola vidusskola, kuras gāja. Nu, pamatskola. Tā nebija katoļu skola, tur bija dažāda konfesija. Viņi bija diezgan liberāli, viņi nebija tik stingri, kā es droši vien iedomājoties. Vai ir bijuši kādi gadījumi kaut viens par to, ka skolotāji pieskartos bērniem? Nē, nebija. Tā skola, es saku, tur tu varēji neticēt, arī tu varēji burtiski teikt, tā kā tur es esmu ateists, un visiem bija tāds ok. Jūs varējāt vēl katrs dažādas sporta tarpas? Jā. Es iedomāju, es varbūt viņi tā kā melns tēkroks, melns šortiņi tikai. Pagājos. Kāpēc? Es nezinu, tas ir. Jā, mēs varējām dažādas sporta, katram visās sporta darbs. Bet drēbes, tā kā skolas uniforma. Nebija forma. Priestara formas. Nebija. Tu domā, mēs visi tagad tā kā mazi priekstariši un mūķenītes. Tāda pirmklasnieciņa, ceturklasnieciņa. Kurā jūs sporta spēlēs starp skolām? Jūs lūdzāt uzvaru vienmēr pirms spēles, kamēr pārējie vienkārši iesildās, jūs lūdzaties? Mēs visi tā kā nokrīt uz ceļiem. Ļūdzu. Mums vajag golu. Mums vien maza skola tur jau nevarēja vidnēt nekur, tikai dieva palīgu. Priesteri nevar savas labās spējas izmantot tā kā kādā sportā un tā kā fiksot rezultātus. Tā kā. Zini, visi lūdzu tagad par kaut kādu komandu un viņi arī vinnē. Nu, es domāju, ka tā var noteikti darīt, un dienvidu valstīs tā gan jau dara. Es domāju, ka Spānijā droši vien tā dara. Jūs drīkstējāt, tu esi stilīgas burtnīcas dažādās krāsās, un arī pilspalas dažādās krāsās. Pergamenti, jā. Vienkārši liekas, ka pierakstu. Es rakstiem uz ruļiem, jā. Bet, nu, varēja priekt dažādas krāsas pilspalas.
Izņemot zilo. Pusdienās tikai tie, tās vafeles jāēd. Tās garīgnieciskās tās. Garīgnieciskās vafeles? Tu domā dievmaizīt. Dievmaizīt. Jā. Svēto ūdeni pavirši. Ah, varēja tā kā dievmaizīt un Nutella, piemēram, pāri? Vai tikai clean? Nē, dievmaizīt ēd patīro. Tu nevarēji tā kā iedipots kaut kur. Nav dipī mērcītas vēl papildus, jā. Tu nopirkt vādaržu ar dilēm. Nē, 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 tā tas nenotiek. Speciāli dievmaizītai. Tas man iesaši vienāk. Bāc, nenopirk īstās maizītas. Jūs vēl gribat noskatīt kaut ko pa kastrātiem? Jūs diezgan daudz zinu par to arī. Jā, jā. Jums jautājumi par kastrātiem? Vien viņiem tad viņš izkastē. Viņš seks vēl varbūt? Nē, nē, viņam nav. Nu, nē, nu. Nu, pagaid. Ah, pagaid, nē, bet viņam nav. Krāni nē, krāni, laikam, nenogriež. Tikai sēklinieks nogriež, bet, bet viņi tā pubertāte neiestājas īsti. Jo viņi neizstrādā to testosteronu tā līdz galam. Līdz ar to viņiem ir, viņi izskatās vizuāli, viņiem ir bišķiņ citādi kaulu gan struktūru un bodily features, viņi izskatās bišķiņ freaky. Bet tu jau tāpat var sasniegt orgasmu, tu vienkārši shoot and blanks. Laikam jau, bet vai ir tā seksuālā vēlme? Man liekas, ka nē. Man liekas, ka tev nav tās vēlmes viņam arī. Patronu šaut. Nu jā, shoot and blanks. Tad jau nav monīcijas līdzes, laik, bet rokstis jau ir. Pulvers, slapši. Ir vēl kāds kastrāts dzīves vai kādu taisu arī mūdienās? Nē, vairs netais, bet pēdējais nomirma, man liekas, 20. Gadsimta sākumā ir vēl pāris ieraksti ar fonogrāfu ļoti sliktā kvalitāte, kur kastrāts dzied, tā kā to var dzirdēt. Bet viņiem tā balss bija acīm redzot. Nē, vairs nekastrēt cilvēks, lai viņi dzirdētu kori. Bija kaut kāda kastrāta, tā kā boyband, tā kā Christ Street Boys vai, nu, vai Christ Five. Vai... Vispār pie kastrāta, daži no viņiem bija mega superstāri, kur viņus, viņiem maksāja no galmiem un pirms viņi uzstātos Londonā. Daži no viņiem bija no shit viena no bagātākajiem cilvēkiem pasaulē. Kastrāti? Jā, tāpēc, ka viņi dziedāja tikai hujeni, tas bija tā kā, kas ir lielākie superstāri mūsdienās? Nu, tur ir Beyoncé, kaut kāda Jay-Z miljardieri. Tajā laikā tie ir kastrāti. Jay-Z kastrāts. Jay-Z pa kastrātu. Acim redzot, viņiem bija tik amazing balss, kas nebija ne vīriešu, ne sieviešu balss, bet kaut kas pavisam cits. Kur viņi tērētu visu to naudu? Nu, tā kā, tad viss īstamāk nevar lietot arī apreibinošas vielas. Droši vien garšīgs ēdienas daudz. Nu, dzert jau viņi varēja, kāpēc viņi nevarēja. Ļoti ērti apavi. Viņi krāja, lai varētu olas pielikt. Atpakaļ. Nē, tad jau viņi zaudētu kaut kas. Nē, bet viņi sapirk, sanāk, tas viss skatoļu īpašums. Ā, tas dzīvoks, kur mūki var dzīvot tagad. Wow. Big up. Es biju 16 gados tajā laiva braucienā uz Aglonu. Nē. Es biju krusta ceļā, to sauc. Pa priekšu ir milzīgs krustu nes, tajā procesijā, un ceļā, kad mēs ejam, tad dziedam kristiešu dziesmas. Nu, tā kā Krišnas tur pa Baronielu, vai ne? Tikai kristīgais variants. Tajā svētceļojumā uz Aglonu. Nē, atpakaļ brauc ar autobusu. Kāpēc tā? Nu, viss beidzot, tev tikai svētceļojums ir turp. Atpakaļ jau ir atpakaļ grēcīgajā pasaulē ar autobusu. Uz tā autobusa drīkstēja būt kaut kāds reklāmas, vai viņš tikai tā kā balts autobus? Tas bija vienkārši tā satiksmes autobus, tā kā kaut kādā Aglona Daugavpils, kaut kas tāds. Okay. Richard, kur tu paliki? 4 gadu pēc ūdens. Tur viss rakstās. Tātad tas, kas, man liekas, interesantais, kas notika, ir tas, ko es sapratu krusta ceļā, ka uz Aglona tajos sveceļojumos iet divu veidu cilvēki. Vai nu, tu esi tāds ļoti kristīgs, kristietis, pareizs, tāds jauks, pareizs cilvēks, vai arī tu esi tas grēcinieks, kas mēģina laboties. Un tur bija viena meitene, kas bija tā grēciniece, kas mēģināja laboties. Un es viņu tur iepazinos. Jums bija seks? Nē, bišķiņ fingerings teltī, kamēr ārā pie uguns, kur pārējie dziedāja tās kristīgās dziesmas. Slava Jēzum, slava Jēzum, slava, slavēts Jēzus, zini?
Oh, bija forši, bija riktīgi fun. Kurš kuru fingeru vai? Tas lai paliek noslēpumā tītis. Tā kā viņa bija vienīgā grēcinieste, jo tu biji tas svētais puika, jā. Un tu saki, jums tur bišķi bija fingerings. Jūs vēl raudzējaties, jūs ir vēl kontakts? Es, nē, nē, es viņu nesmu satiku, bet tas bija tāds, zinu, 10 gadus neesmu redzējis cilvēku. Tas bija tāds, zini, gadījums, svētceļojums sakars, kaut bet... kādā ziņā. Ja mēs citos apstākļos, domāju, mēs nebūtu iepazinušies. Kā tikai svētceļojumā? Jā, jau sanāk, var iet svētceļojumā, lai get laid, ja jā, gadījumā bet... kāds ir vientuļš. Tā nebija tā grāka sajūta, nu, kad tu dari sliktajā brīdī. Man bija tāds sajūta, fuck, šis ir amazing. Lai slavēts Jēzus Kristus. Lai slavēts. Nē, nebija forši. Nē, nu, es nezinu, man liekas, ka nav tik jau tā, ka traki to grēku, nu. Nevajag visu laiku dzīvot at vainas apziņu. Ar pirkstiņiem jau vārds jau neskaitās, jau. Tas vēl nav grēks. Tas vēl nav grēks. Tā kā ievērījuma augšņi pasmeld bišķīt. Tas jau arī nav grēks. Nē, tas arī nav grēks. Oi, es tikai es ceru, ka mēs tēvs neskatīsies šo sēriju. Ah, labi. Kādi vēl jautājumi? Es tikai nodzēšu šņēbu un ūdeni pielietu savu apakaļ. Viss chill, viss gādība. Kad tu pēdējo reizi lūdzies? Es, man liekas, vakar lūdzos. Tu lūdzies Dievam? Jā. Vai tu mēs visu katru dienu nelūdzamies? Uz tev visu laiku lūdzu kaut ko arī. Kādam cītam. Tu vakar viņai lūdzies tā tuplu visu laiku. Piemēram, tu šorīt lūdzies Rolim, lai viņš nomazgājas tajā upē ar ziepēm. Pilnīgi izmisīgi lūdzies. Jā, es arī vakarā lūdzos, lai telti attaisi, jūs nevar palpot. Tas pirdienas bija tik skaļš. Mēs uznākam augšā. Viņš norībē kā pērkons pār visai tai nometnē. Nometnes vietai. Tā telts drebēja pilnīgi. Es nezinu, kā tas atgadījās. Es visu, kā mēs zinām, tas pirdienas un pēc tam tāda rēkšana no iekšpus. Tā jau bija tāda, kas ielīd teltī, vēl kāds, kas uz īstabā. Un neviens nezinās. Pašam savu privātā īstabā, kurā neviens nezinās. 30 centimetru tālmēr citu cilvēku. Tu zini, ka mēs bušojāmies, kad viņš tā nopirnās. Ko? Seksī. O, bet tas ir tas, par ko mēs šodien runājām. Pagaidā, ar tevi, Artur, vai? Par ko, kurās, ka, vai jābūt tādai ciltī? Tas bija tikko, vai ne? Tu vari vēlreiz pateikt, par ko, kas tur bija, ko mēs... Flirts ir purkšķi. Jā, ir jābūt tādai ciltī bijušai pasaules vēsturē, kur flirts, flirtēšana kulturāli nozīmē, nu purkšķināt nozīmē flirtēt. Jā. Jebšu tā kā, ir tā kā, mēs sēžam un tad tā Omī saka, oh, viņam tu patīc. Wow, un iedomājies tāds lielais, kā man bija, tas jau tā ir mīlestība. Kompliments. Rols aizsāk šo cilti. Jā. Rol, varbūt tev esi pārdzims no šīs kultūras uz iepriekšējā dzīvē. Tu biji no pirdēja cilts. Jā, jau stēstis DNS. Paldies. Bet vēl joprojām, es domāju, daudz pirdēja cilts tādi cilvēki ir. Arī varbūt kāds, kas skatās, ir viens no viņiem. Ierakst komentārā. Dzīvo tikai caurvējā. Viņi netaisa ciet durvis logus. Var klusos laiži. Klusos jau arī var palaist. Es nezinās. Tad tieši zinās. Labi, ko vēl mēs varam parunāt? Rikardi tāds klusos. Jā, man nav īsti ko teikt vienkārši.
kaut ko par reliģiju aizdomāt. Nē, nu mēs jau varam mainīt tematu. Man liekas, ka viss ir izrunāts. Mēs esam noklājuši kastrādes, mēs esam noklājuši, ka priestars nedzīvo baznīcā, mēs esam noklājuši pirdienu cilti. Kas vēl ir, ko mēs varam pārdāt? Vispār, cik ilgi mēs jau rakstam? 40 minūtes aptuveni. Oh, tā jau vēl vajag noklāt. Noklāt vēl kāds 20 minūtes. Vismaz līdz stundai jātiek. Mēs varam parunāt par iespaidiem. Lai braucienā es varu pastāstīt tā, kā tā ir. Man pirmā pieredze tādā tiešām great outdoors. Man ir bijis outdoors pozitīvs divas naktas teltī, ka bija 16 gadi un Rajeckas dziedāšanas nometnītēs. Tas ir tur 16 gados es biju tajā svētceļojumā, tu biji tajā pozitīvs teltī. Jā, es biju tā grēciniec. Tagad es tā padomāju. Nē, bet ļoti forši, ir daudz jāairē, ļoti noguras rokas. Rols saka, ka viņš airē pa 2,5 cilvēkiem. Es nezinu līdz galam, ko tas nozīmē, bet ir grūti. Savukārt ir tādas pirmās pieredzes, kā piemēram, pirmā reize, kad tu kārtojies mežā. Pa lielam, un sapcīt, man liekas, ka te ir veseli trīs cilvēki, kas pirmo reizi mežā kārtojās pa lielam, tāpēc kārtūrs arī, vai ne? Un... Es principā arī. Nu, var teikt, ka, nē, es esmu to darījis, bet, nu, tā ir ādrāta lieta. Tā ir īpaša lieta svēta katru reizi. Jā, un man bija ļoti bailes, ka būs, kas būs tāda konstipācijas karaliena visu šo ceļojumu, tāpēc, kad ir caurreiz zēna un konstipācijas karalienes, man liekas, ka tas vairāk, nu, tās atlīdz, ka meitenēm ir sacietē, Noteikti. Tā vēda ir izēja savukārt puišiem no, nu, no stresa vai no sabudinājuma, jums tur viss vienkārši līst laukā visu šīs dienas, un man liekas, ka, nu, ka nebūs tomēr tā vēda ir izēja un būs sapūties vēders un burkšķēs, bet tā nebija, tāpēc, ka es jūtos labi šeit šajā dabiņā. Tikai no ērcēm ļoti baila. Un bija tā pirmā reize, kad aizgāju ar kaku lāpstiņu uz mežu izdarīt to. Un, kā to darīt tieši? Es teikšu tā... Jo ir daudz metodas. Jā, es vakar no tevis pārķēru, ka tu sastīji kaut ko par sešanos uz nokritušu stumbru. Mans bija pārsteigums, jo man likās, ka tas, ka ceļi nenormāli sāp, kamēr tu tur tupi, ir daļa no procesa. Nē, tas ir briesmīgi. Labākais tā ir, tu atrod baļķēti perfekti, viņš ir uz kādu citu koku uzkritis, tad tu uzsēdies uz viņu, pārslidini dibenu pāri. Šādā, jā. Apmēram, jā, šis ir labi, jā. Un tikai būtu labi, ja tas būtu uz pusi rastnāks, nu fuj, pusi tievāks, jā. Un tad viss, un tu esi relaksēts, tu pat grib, tev pat gribas tur ilgāk pasēdēt. A tu sēdi telefonā, kamēr tu stāv baļķi, vai ar ko tu aizvieto to procesu? Vajāju skudras, mēģinu tikt vaļā no visajām dunduriem un odiem. Esmu ļoti bizī vispār tajā brīdī. Tas ir tas stresa pilns mirklis, jo es zinu, ka tur kaut kāds zirneklis vismaz man tuvumā ir. Lāc, bet es tikai sāku domāt par to pozu, kur tu sēdi tā kā pāri tam kokam, bet kur krāns paliek. Nu, tu viņu mēģini. Vai tur... tu iestūķē viņu arī? Tu nu, tu, ja, zini, kā ir, ja ļoti resnas koks, ir ļoti grūti, tad viņš aiziet uz priekšu, un tad kā tu nevar kakāt un čurāt reizē. Bāc. Tā ir problēma. Bet, ja viņš ir tāds plānāks, kā šis, tu var visu pārlikt pāri. Bet čurāšanai jau upe paredzēta. Es mēģinu pačurāt pirms kakāšanas. Kāds nevis čurāja upe? Jo es taisu to tupēšanas metodu. Tomēr peldē. Jā, protams. Es aiz to tupēšanas metodu, un, kurš pieķeros pie kāda koka, turos, un tad jā. Tā kā tupu, jo tad ir vieglāk tupēt. Jā. Wow! Ā, tu nezināji šādu arī. Nē, bet nav grūti atrast to perfekto koka, es kuru var aizķerties. Tev vajag tāda neliela, jā, lai tu var tā ieķerties. Ir tie bija kaut kā tie nogāzušies vai nocirstie tādi stumbri. Es turējos pie viena. Es biju tādā, kā to sauc? Šito. Diagonāli. Es biju pa diagonāli, diagonāli apakšā upe. Un es turējos pie tā, un izrādās, viņš bija savs. Un viņš nolūza, un es gandrīz iekrīt, nokūliņoju lejā gandrīz. Iekrits savā kakucī. Tu iekristi, es iekristi, bet tad tā diagonāli vēl ir. Mm-hmm. Tā var vēl turpināt velties.
pliku dupeni. Un tas ir kauns. Tas būtu kauns pilnīgi milzīgs. Bet jā, vajag tur, es turos tā. Un tad, bet vajag pačurāt pirms tam, jo citādi var sačurāt savās biksēs iekšā. Vēl visārtākais ir vienkārši, tu paņem strīķi, tu aptien ap koku, un tad vēl sasien sev caur, un tad tu pret viņu var atstutēties. Un izvelc to tamponu. vispār ir viena lieta, ko es gribētu pārrunāt, kā mēs vēl neesam aizmirsis. Mums bija pirmo nakti, mēs pavadījām netik saulainā dienā, bija lietus, mēs apstājāmies Skaņais kalns, tieši tajā vietā, kur var atbraukt ar mašīnu un cilvēku nostāties. Un tad mēs tur sasleputi, žāvējāmies, paēdām garšīgu vakariņas un diezgan ātri devāmies uz auss. Un turpat ir jupīts, tad turistīga vieta ļoti, tur bija tualetītes, nu viss kā vajag. Risku, ka var kāds atnākt pie mums ciemos, jo pārsvarā mēs mēģinām palikt vietās, kur cilvēks nevar ar mašīnu atbraukt un atnākt. Un es pie mums tos naktī, un ir troksnis, un es saprotu, ka, jo tā kā es gāju gulēt, jūs vēl tur daži bijāt nomodā, kas jūs nopeldējāties trakie. Un tad es saprotu, ka tie ir sveši cilvēki. Un, nu, neviens nebija jau nomodā, kad tu pamodies no tās skaņas. Es jau senču čēju saldi. Nu, jā, bet es pamostos, es nesaprotu, ir kaut kas bļauj, man liekas, nu, gan jau Artūrs piemeties. Tajā dienā vēl bija savu blašķīti. Gaida savu dzimšanas dienu. O, svin dabu. Bet es saprotu, ka tās ir svešas balsas, un tad sāku jau kļūt paranojā par to, ka bļā viens, nu, tie bembisti ir atnākuši, un mums tagad visiem būs jākaujās. Es biju daļai priecīgs, ka Rolands ir līdz pārgājienā, jo man liekas, okay, tur tas... Varēs izskriet viņiem cauri. Tu bieži vien es jūtos pateicis, ka Rolands šajā pārgājienā, kad ir pārmo kaut kādiem cilvēkiem, man tās vismaz Rolands ir, viņš ir milzs. Pašam bija bail. Bet, jo tad, kad mēs tur vakarā piebraucām un lietu kārtojamies, tad stāvlaukumā iebrauc divi bembi. Un sāk, un tad viņi aizbrauc prom, un mēs visu laiku domājam, kas, ja nu viņi atgriežas. Jā, jau viņi apskatīja mūs, un tagad atgriezīsies ar četrām mašīnām. Un nazi! Nu, jebkurā gadījumā es pamostos, tas izsis no miega, un tur pēkšņi bļaustās un pie laivām krāmējās, un es sajūtu, ka viņi tuliņās iegrūdīs piedzērušies mūsu laivas, šie svešie cilvēki, kā joku. Tad viņi pēkšņi sāc klausīties, viņi tā kā, laivas, teltis arī, vai ko viņi tur nobļāvās. Un turpina bļaut, un tajā brīdī, ka viņi turpināja tik skaļi uzvesties, man bija tāds, šī ir nelabvēlīga cilvēka. Un es viņus reiz uztvēru kā ienainieks. Es domāju, kas notiks tēlāk, un viens no viņiem piemina, ka ejam pakaļ Malkai. Un Malkas šķivurī guļa Artūrs. Artūr, mikrofons tev. Vispirms tas bija skaņais kalns, ja? Un tur bija tā lieta, ka, ja tu pret to klienti kliedzi, tad tu dzirdi to atbalstu ļoti. Un es domāju, ka visu laiku tu pārbaudot, likās, nejūtu viņi tā kā, kāpēc tā ir. Bet tad pa nakti guļot, kad tu dzirdi, ka viņi vēl kliedz, un tās atbalsts nāk atpakaļ, bija ļoti demoniska sajūta. Jo tu vēl esi tāds pusaizmītis, tev liekas, ka tā kā nāks kaut kāda skaņā kalna rūķi melnie un nāks tev savākt un tā tā. Bet, wow, Artur, melnie skaņā kalna rūķi? Wow, Artur, calm down! Viņa ir melni no darba. Sodrējā, jā. Sodrējiem, jā. Anyhow. Nu jā, un tad es dzirdēju, ka pēc viņa sarunas, ka viņa teikt, tepat ir malkšķūnīts, un ka var ritīgi forši tā kā iečulot un iedzert un tā tālāk. Un es... Fāk, nečilojiet, ejiet prom! Un es guļu blakus savu čobam tobam un grupas biedram čau to. Un es Tomu saku, klausies, viņi nāks tā kā uz šķūnīt, viņi nāks uz šķūnīt. Un Tomu saku, nē, viņi nenāks uz šķūnīt. Es kā nepaliku īsti mierīgāks, un es dzirdu, ka tie soļi paliek ar viens skaļāk, un es domāju, okay, man vajadzētu iznākt ārā pirmajam, nevis gaidīt, kamēr viņi ienāks, un tad es sākšu kliekt. Un tad es iznācu ārā, un es domāju, tā sekundes desmitdaļā par to, kas būtu ļoti draudzīgs veids, kā viņus uzrunāt, es teicu, labvakar. Un tad viņi visi tā,
atsitās atpakaļ un sabijās ļoti. Un tad mums sākās saruna par to, ka viņi īstenībā ir ļoti viņi atvainojas par to, ka viņi mūs ir pamodinājuši un ka tas ir ļoti rupji no viņa puses un tā tālāk. Un ka viņi esot ieraudzījuši sākumā teltis, bet tāpat turpinājuši kliekt. Bet man klātbūtni tajā šķūnītī bija kaut kas tāds, kas lika viņam mainīt domas. Tie bija trīs rūķi tādi. Tie bija četri. Tas bija Rainers, Emils, Amanda. Un Džeks, kurš sauc FOMO vai FOBO? FOMO. Nu, viņi ir tas, ir ceturtais. Tātad, lai saprastu... ceturtais, vai, ja tevi sauc FOBO, iespējams, tu esi rūķīts. Nu, jā, tad mēs viņiem iedavām malku, un tad viņi gāja to spotu, un es domāju, ok, viss ir beidzies. Un tad es dzirdēju, ka viņi teica, varētu paņemt to vienu tēlniecības objektu un aizstiept mājās. Un tad es to teicu Tomam, un Toms kā tēlnieks teica, mums jāiet ārā. To man bija jāizstās uz profesijas gods. Tas bija tas moments, kur to mums novilk līnītu, kā šit mums jāietā. Tad mēs ar viņiem sapzināmies. Ļoti jauki jaunieši. Man šķiet, ka viņi ir no Valmieras. Man šķiet, nu kaut kur apriņķī. Bet nu, tie ir tādā attiecība līmenī. Amandai patīk Emils, Rainers ir tāds jolozaurs, un Fobo ir tāds tā kā Rainer čoms. Un tad mēs gājām gulēt, bet es tāpat nevarēju aizmigt, jo viņas laika pļāpā ir tīk. Un tad es dzirdēju ļoti daudz dažādas sarunas par viņas sadzīvi. Un vienā brīdī... Nu, tikai romantiskais moments. Jā, viņi izdomāja, ka viņi grib nobliesties. Nē, uzbliest jointu. Diez dažās lietas. Jā. Es domāju, kāds ir cits. Ir daudz labi, ir tikai nobliesties. Jolozaurs es sen nebija dzirdējis. Man ļoti patīk. Es tikai tiešām biju tāda atmiņa 2012. Gadu varbūt, kad visi teica jolo. Atceraties to laiku? Jā. Visiem jolo swag aiziet. Tad jā, viņi uzpīja pie jointu. Un tad Rainers teica, ka viņš grib aiziet ko pastaigāt, un Fobo vai Fobi vai Fomo gāja viņam līdzi, un viņi kaut kur gāja pie laivām, nācīt galvu, tas nav svarīgi, bet tikmēr Emils ar Amandu tā kā satuvinājās vairāk, viņi runāja par savu augstskolas iespējamībām, ka viņi varētu, pieņemsim, varbūt pārvākties uz Rīgu vai arī uz Nīderlandi, jo viņi bija dzirdējuši, ka tur ir joints var pīpēt, un ka tas ir safe, tā ir laba vieta, kur mazīties, un tad viņi bučojās. Un tad atnāca Rainers ar to fobiju čali un sāka viņus ķircināt par to, ka, bet jūs jau balodīši, jūs esat divi. Un Amanda teica, don't make big deal out of this, mēs vienkārši čilojām. Bet klausies, varbūt vienkārši, tā kā, varbūt nevajag braukt kaut kādos laiva braucienos, iet pārgājienos, varbūt vajag vienkārši uztaisīt tāds kamuflāžs telts pie šīm vietām. Lai var noklausīties šīs sarunas pa naktīm. Pa dienu gulēt, pa naktīm gaidīt. Es tūlīt aizmigšu. Es laikam došos. Jā, paldies. Es pavadīšu. Jā, paldies jums. Aplausus, Betēm. Paldies jums. Artur, tu arī gribi doties? Varbūt tu gribi Tomu pasaukt par nāk. Ja Toms vēlas, tad jā. Vai Toms vēlas, vai Aleks vēlas arī atnākt. Tad būs visi bijuši. Nāc, Aleks, Aleks, Aleks. Vai tu esi kristīts? Labvakar. Labvakar. Jā, esi kristīts. Ok. Tu esi kristīts? Jā. A tu esi kristīts? Esmu kristīts arī, jā. Mans iesvētītais vārds Jānis. Man arī. Nē, kristītais mans ir cits. Ir vēl, kad tu pabeidz svētdienas skolu, tad tu tiec iesvētīts. Tas nākamais solis, tad dabu divus vārdus kopā. Man punkts, es beidzot dabūju. Rihard, es tik sen mēs mēģinājis tev iebēst to pirkstu mutē. Sen nebija bijis. Un es strāpīju. Man sanāca, tu vienmēr tā kā ļoti ātri var aizklupēt cietu savu rīku. Jā, mēs ar Vanesu sākām arī viens otram tā darīt. Un tad mēs sarunājam, ka mēs viens otram tā vairs nedaram. Jo spēkās sāk ļoti nērt vienu otru priekšā. Un tu nekad nejūties droši un mierā. Tomiņ, tu esi tēlnieks, tu novilk to robežu par to, ja tie sīkie vilkt prom to lietu, tad tā kā... Jā, tā no visas informācijas, ko līdz tam brīdim Artūrs man sniedza, tā bija vienīgā pirmā informācija, kas man tā kā es gan pamodināja. O, tev tas ir cieši miegs. Līdz tam es biju tādā pusfāzē, ka tā kā tāds, jā, tur
Kaut kas noteikti nav svarīgi. Kaut kas tur ir. Tēlniecības darbi tik sagandēti. Vai ne? Sākas. Man ir pagātne ar to, man ir sagandēta tēlniecības darba bijuši. Tiek vajag krimināla izmeklēšana. O, kur, kas? Kurš? Indulis Surkuls ir pieslēdzies lietai. Indulis izmeklētājs sauc Indulis Surkuls? Jā, viņš no Jēkabpils. O. Tas ir tik ļoti tāds latviešu romāna izmeklētāja vārds. Indulis Surkuls? Jā. Vau. Wow. Viņa simpātija nozaguši šo darbu. Ir sižets ziņās. Pai, pastāst, kas ir noticis? Ir sižets ziņās jā. Reģionālajā televīzijā? Jā, izmeklētāji, jā. Jā, tas ir Jēkabpilī? Jēkabpilī. Un tad tur ir Līvā Novada televīzija? Vai tas ir cits? Jo es tur Līvā nosāstu, tur Līvā Novada televīzija. Tā ir riktīgi forša. Tā ir labākā televīzija, jūs gribat. Ziņas, aizmirstiet Panorāma Delfi, Līvā Novada televīzija. Mm-hmm. Es nezinu, kur tā televīzija. Varbūt tur Jēkabpils televīzija jā. Kaut kāda. Nu, uzstādīja vidus objektu. Kādu? Cik svar? Nu, tādu čiekuru izgribu. Aha. Un tur tāda metāla detaļa, ka tā kā prieda aug ārā no čiekura. Un, uzstādīšanu, noteikti es atbraucu, izroku bedri, piemetu ar akmeņiem, pielēju ar betonu, ieliekot armatūru, uz kā, ka viņi sacietēs, es uzspraudīšu savu darbu, tā kā pabeigšu. Un tā kā man ir jāpamēt Jēkabpils, lai sacietētu kādu nedēļu, nu, tas betons, un nākamajā pēc nedēļas atbrauc, lai uzstādītu, un tā, ok, jau slapjā betonā ievilkts loh, geji, pimpīši, tā kā, ok, saproti, jau kaut kas te briest, tā kā, nu labi, uzjauc mazliet vēl, tā kā, to tur bišķi tā piemāglēja, nu, tā kā uzstādītu, bet, nu, saproti, tā kā, ok, šeit ir real deal, tā kā, šeit pa īstam. Un tad, nu, vienkārši pēc laika zvan, un notika demolēšana, jā, nolauza to daļu, karājās viņā un kaut kur aizstiepa. Varbūt uz zelžiem, nezinu, jā. Un tad es vienreiz salaboju. To pašu. Noņēmu to detaļu, Rīgā uztaisīju jaunu identisku, tā kā uzstādīju. Atkal nolauza. Un tad viņa tā Jēkabpils zvana, saka, tā kā, nu, ko notiek, kas tagad būs. Vēlreiz, un tad mēs runājam, ka nē, un viņi, es ņem atļauju viņu Jāņu ugunskurā nodzināt, un tad viņi nodzināja savu Jāņu ugunskurā. Nu, rejā, ka pils. Atkal jau jāņem savu. Jums varēja būt skaistāka pilsēta, bet tā vietā jums tur tirlim stāk apkārt. Bet viņi pēc šī atgadījuma tajā mežparkā uzstādīja kameras un apgaismojumu. Ok, vismaz kaut kas. Bet, nu, tiešām, nu, jēkabpilieši saņemās. Nu, kāpēc? Jums nevar būt jaukas lietas tiešām, tāpēc, ka jūs paši sev to nodarat. Nu, bet tas ir traki. Tā kā, kur tu gribētu uzstādīt kādu darbu savas dzīves laikā? Nu, vai tev ir kaut kāda, nu, tā kā Jēkabpils, pieņemsim, ir tāda murgu vieta, sliktākais variants, jā? Kas būtu tāds sapņu vieta, labākais variants? Nu, noteikti pilsētvide, ārtelpa. Gribētu to attīstīt. Bet, Jūrmalā pie Dzintura koncertzāles, kur ir tās krāsainās strūkluciņas. Laikam tieši kā pilsēta, kā lokācija, tā kā nav kā pašmērķis. Pašmērķis ir tā kā, kad lokācijas saskana ar tavu darbu, tā kā perfekti. Un tas nav svarīgi, kur viņš ir. Vienkārši, kad lokācija un darbs tā kā ir cimdiņš un rociņa. Pie brīvības pieminekļa, tā kā tieši blakus brīvības, tas būtu diezgan daudz piedomājies, ja tā kā ir priekšā brīvības piemineklim, jā. Ir tava skulptūra. Tā kā aizsadz brīvības pieminekļa. Aizsadz vēl lielāk, jā. Tas bīstam, jo tas iejaucies tajā iepriekšējā darbā, un tur tā ētika. Jā, tur tā... tieši tā, to iepriekšējā darba vispār jā. Vajag aizsegt, pārklāt un prezent, tavs darbs milzīgs pāri, vai ne? Man bija idejas, starp citu, kuras nepareiziem cilvēkiem iepriekš pičoju. Tātad, mēs braucām pa upi, ir visi šīs baskāja takas, vai ne? Man nepatīk līdzi. Šī ideja. Tad ir baskāja takas, un tur ir kaut kādi tur rūķīši, ir vēl kaut kādas lietas, vai ne? Tur ir izlikts, nu, lai tev ir interesanti, tā kā tas pārgājums. Bet nevienai upē, piemēram, ko mēs šodien braucam, es saku, vajag vienam novadam samesties naudu, nolikt tēlniekus, nu, to un precīzāk. Un tad ir kaut kāds 20 instalācijas, kas ir vienkārši ik pa 5 kilometriem tādas. 5 metri augstumā. Tā kā vecajos laikos. Mums tā bija? Rīgā ir lielais Kristaps, varbūt jūs zināt. Jā. Un tas ir tieši tāda lieta, ka visi brauc, tu kā, nu, lai
Viņi nezina, viņam nav kartē tā kā... Pietrs nosaukums. Jā, nu viņi nezina, vai viņi būs tur, un viņi zina tā kā, ka tagad ja tu redzēsi lielo Kristapu un redzēsi trīs baznīcas, tā kā, un tu redzēsi to, tad tu esi Rīgā. Un visās pilsētās bija tādas tā kā, nu, kaut Zīmes. Lietas, jā, nu tā kā, un visu lai mēļo, tā kā, un tur ir tas, un tur būs tas, un tad skulptūras ir viens no veidiem, kas, ko tu uzliec, kā savu nobrendo sevi. Oh. Nu, re. Redz lielo bizmārīt līdz skaņējiem kalnām vēl 10 kilometri. Jā, vērīt, ir tas kliezošais cālis vai kaut kas tāds. Ā, bija tevniecības darbs pirms skaņā kalna, bija tāds dzenis. Jā. Tā vārne, jā, tā mums likās, tas, ka tā ir vārne. Gan, bet tas bija ļoti labs, tas ir milzīgi tāda vārne. But it's best. Jā. Viņi tiešām pārsteidz, tur bija tāds arī paaugstinājums, varētu DJ set, Richards teica, vai tur DJ set taisīt, kur cilvēki ir lejā laivās, vai kur, un tad DJ bija tāds. Jā, jā. Vēl, jā, saldējumi bija zīmīgi. Gribi stāstīt, vai to vairāk bīstams stāstīt, kāds nozaks? Nē, nu mums īsumā bija ideja, nē, viens nenozaks, mums pārāk labi ideja. nākamreiz, kad mēs sapratām, Ir tas veikala trūkums un kaut kādu aliņa augstā trūkums. Šādās karstās vasardienās te būtu bijis perfekti uztaisīt saldējumu stendiņu kaut kur maliņā. Perfekti nolikt kādu mazu bērnu vai betu par kasieri. Tad 2 kilometrus iepriekš nolikt tomiņu, kur viņš jau laiski ēda saldējumu, ko viņam pilga ar nagiem un šis tik garšīgi pirksts var norīt. Un pirms tam pār kaut kādas zīmes, tādas nemanāmas saldējumi, tā kā tāds atveidus. Jā, ka cilvēkam kad kurā ziņā signalizējās, ka viņš jau zemapziņā sāk domāt par to. Nu, ka, jā, principā, ja kurš cilvēks, kurš peldētu pa šo upi, ieķert saldējumu pa 2, un te ir daudz peldētāju, lai gan baigi daudz nebija šajā laikā. Vispār nebija baigi daudz. Mēs redzējām, varbūt, nu, cik tur bija 20 cilvēki, neieskaitot mūs par šīm 4 dienām. Viss? Nē, bija jau tās 4 laivas vēl tajā pirmā skaņā kalna pieturā. Nu, 4, jā. Tur ir katrā pa 2, vēl kaut kāds garām ejošie kaimiņi. Zināju, kurā būtu 20. Teiksim tā. Aptuveni. Es gribēju parunāt ar jums diviem, kamēr jūs šeit esat vēl nedaudz par tām lietām, kas kaitina un besī, jo jums abiem bija diezgan foršas tās lietiņas. Mēs veicām tādu rituālu, kur savācām šīs lietas un sadzinājām, bet piemēram šodien to varam parunāt višķi par to, ko tu teici. Tātad tika kurināts uguns, kurš uz viņa cilvēki sāka ēst marshmallows un vēl mēs klausījāmies Betas reggae playlistu šodien un to viņš pienāk pie manis un viņš tās pačuks tā kā starp citu par tām lietām, kas kaitina. Man arī riktīgi kaitina reggaes un marshmallow. Kaut kā notrāpījās kombinācija. Vai tu var nedaudz pastāstīt par to plašāk? Nu, vienojošais ir tas tā kā tā sajūta, kāda man ir tā kā backgroundā, kad tas notiek. Un viņa nav labvēlīga. Nu, pirmkārt par reggae. Kāpēc tev reggae? Nē, nu varbūt to nevar, no tiešām, varbūt to nevar paskaidrot. Viņam, es nezinu, man liekas, ka manā pagātnē, ja es dotos atpakaļ, es atrastu kaut kādu, kas viņam piešķīr šo konotāciju, kāda man izveidoja. Mums vajag hipnozes vajag. Kaut kas... Jā, mums vajag regresijas terapiju, mums vajag, lai tu atgriezies tajā momentā, kur tev tā reggae trauma ir notikusi, jo mēs ar Artūru mīlējam to reggae, mēs visu laiku klausījāmies to vienu dziesmu. Tu, kur tā bija? Mēs varam uzdziedāt vienu. Tā kā... Bom de ganja? Bom de ganja, bom de ganja, bom de ganja real hard. Yeah. Yeah, yeah, yeah. And I don't sniff no cocaine, then you bet tas nav tieši, tas īstenībā, ja regējies tā kā tā atvērta vaļā, tad tā nav tā kā, nu šī liriskā sadaļa, un tas nav tā kā dziedājums, kas man kaitina, man laikam kaitina tā kā basu un bungas. Ka ir viens un tas pats katrā dziesmā? Nē, tas nav. Vai arī tā nav? Man liekas, nav tas. Vienkārši tas, kā viņi ir. Tur ir atgādnība, tur tā kā, tas, kas citās populārā mūzikā ir stiprie sitieni, tur ir tā kā bočka sitieni. Viens, pum, trīs,
pum, tā kā tas varbūt to kaitina, ka ir pilnīgi otrādāk pretēji, kā tu parasti smācījies. Mums ir jāpasaka, man arī man kaut kas tajā visā kaitina, tas ritms man nepatīk, un vispār tas regējs tur ir jāklausās vārdos, man katru dziesmu izklausa vienādi pilnībā. Mainās tikai tas, ko viņš dungo. Jā, uz laivas arī ir kāds. Tā pat dziesma, katru dziesmu tā pat dziesma. Godīgi sakot, mēs to Bomba Ganža klausījāmies 4 reizes pēc kārtas. Vēl varētu paklausīties vēl kāds 8 reizes uz lūpu. Bet mums jāpasaka ir, ka Toms un Arturs ir mūziķi. Viņi ir šeit, jo viņi ir Bū grupas sastāvā, bet arī bez tā viņi mūzicē citādi. Pastāstiet, kādas instruments jūs spēlēt? Basu. Un? Kurš? Viss? Bet nu, tu spēli bases gitāru? Nu, un basu kontru. Kontra un basu. Kontra ar basu. Bet labi, tie ir basi. Un to džiau. Bet nu, bet kāds? Vargāns spēlē arī. Tev ir vargāns kaut kur? Gitārīti arī mazliet gitārīti. Man ir vargāns kaut kur? Kaut kur netālu varētu novaslēgumā bišķiņ uzbliest vargānu, ne? Vargānu solo. Varētu, jā. Soliņu tā. Jo sākās ar šito te gaismu šo, tad beigās mūzika šovs. Vēl gredzena formāts. Jā. Un ko tu? Bungas spēlē, bungas. Un? Tiny beat klaviers, bišķiņ, midi quality. Un tev besī, ka tavs instruments tik liels ir un neparocīgs. Tas ir ļoti kaitinoši. Pirmkārt, daudz nenovērtē to, ka pieņemsim bundzniekiem uz katru koncertu aizjot, lielākajā daļā ir pilnīgi cits instruments. Tas tā kā katru reizi, kad tu brauc uz darbu, tu brauc viņu citā mašīnā, ko jau daudz nezinu. Otrkārt, visi tie statīvi un pašas bungs ir rītīgi smags. Plus tev pa vidu kaut kur maisās kaut kādu mikrofonu, kas tev vēl kaut kur jāpiestelē, plus tev visu vajag mainīt augstumos. Tas viss ir ļoti kaitinoši principā. Un ja tev vēl kāds uz laiku sāk austiņā 5 minūtes ar to, 5 minūtes, vai arī 2,5 minūtes ar to, 30 sekundes ar to, un tu vispār nekur vēl mēs. Tur saņemies. Jā. Bet kurš tev to saka? Tu esi zvanā ar kādu? Jā, man Bluetooth tas. Nē, nu, organizatori pārstrādā kā rādu. Ir bundziniekam tieši auss, un kurā organizatori saka kaut ko? Parasti. Tas ir iespējams, bet man tā blakus pienāk un tā kā saka. Tā nevis. Okay, nevis. Cik ilgi laika vajag, lai uzliktu tās bungas? Lai satnāktu, kur jau ir uzstādīts bungas, un līdz startam, es teiktu, ideāli būtu 15 minūtes, 20. Jā, man liekas stundu tekst. Nē, nav tik daudz. Tas tāds vienkārši čakarīgs, piņķerīgs darbiņš, viņi ir kaitinoši. Man patīk palīdzēt ar tur. Jā, Toms ir vienīgais, kam es ļauju man palīdzēt, jo viņš zina kārtību. O, ļoti jauki. Bromance. Cik ilgi jūs esat pazīstam jau? Atrāksimāk, ja palīdz. Nu, 10 gadus. 10, jā. Varētu būt, jā. Dekādi, jā. Un vai tā kā šobrīd jums ir labākās attiecības, kādas jums bijušas savā starpā? Vai ir tas tāds highs? Tā kā kas ir low points arī? Vai jums ir bijis tāds? Vai arī visu laiku ir bijis tāda vienmērīga līnija? Jā, es varētu piekrist, ka tagad ir highlights. Un es nezinu par low, gan jau, ka viņš ir bijis. Bet es tā kā... Tev ir kādreiz gribējies iesist Tomam? Nu, pa dekādu noteikti kaut kādu momentu ir bijuši, bet viņi ļoti maz. Tom? Es man liekas, var attaust atmiņā tā kā nevis situācija, bet tā kā tādu sajūtu, ka tā, ka varētu būt tu. Tu redz tev acīs. Tā kā man tev vai tev man? Tev man. Tad, jā. Un sajauc fucking bungu kārtību. Statīvam to nebija. Bungu kārtību. Un maršmelo. Nu, pabeidz par maršmelo. Jo, man liekas, tas ir ļoti interesanti, ka jo tev tā kā nevis vienkārši tev nepatīk ēst viņas, bet tev kaitina, ka viņi vispār ir viņu klāda būtne pie ugunskura un citu cilvēku rokās. Un nu, tas nav tā kā tik traka, kā tu pateici. Jā, nu, protams, tas tā kā, tu esi šeit vēl projām, tu nevienam vēl neesi iesits pa sevi. Tas vienkārši ir, kad es redzu, ka kāds viņus ēd vai gatavo, man nostrādā tas, nu, bišķiņ tas garš, nezinu, smadzeņu cikls, nu, kad man tā kā mazliet viņu garša mutē parādās. Un tev negaršo. Man negaršo. Un man kait, nu, tā kā, jau. Es ēstu kaku, tev arī būtu tā garša mutē.
Varam pamēģināt. Labi. Beidzam epizodu šeit. Man noteikti. Ar gan solo. A tev bija sausums, atcerējos, savs ēdiens. Ļoti. Man bez rokas kājas sausas. Man riebs. Piemēram, tad, kad tu uzklāji jaunu palagu, un ir cilvēki, kas tā kā pārlēž roku pāri tam palagam, ka tu kā tu viņu uzklāji un tā kā nospied uz leju, Viņa pret, nu, briesmīgi. Tas tev kaitina? Ā, pagai, tu vēl biji tas, tev bija labšķirējis, ka tev nepatīk, ka... Savs sēdienis. Nē, savs sēdienis vēl tā tīra veļa. Ā, tīra veļa. Ir gults veļa. Es neesmu fans, jā. Ja man šķiet, ka tad tā vairs nav tavu gultu. Nu, tā kā tad viņa vienkārši tā kā veikala gultu, kurai veikala gults veļa. Bet tad sanāk... Jo tad, kad tu iegulējies gultā, tu jūti savu to savu, jā, ligzdiņu. Savu smakas ligzdiņu tādu. Nu, es neteikšu smakas. Es smaržu aromātu. Aromātu, jā. Tas būtu labāka konotācija. Jā. Tas ir svarīgi, jā. Bet kas vēl bija? Ā, un savs sēdens nepatīk, jo man liekas, viņš cenšas nogalināt. Zini, ka dažreiz ir kaut kāds saviesīgi, nu, izklaides pasākumi, kuros tev atnes tos pusdieniņus, tajos līdņemšanas traukos, un kad tev atnes vienkārši tā kā vārīt kartupeļi, tur ir kaut kāda gaļa, piemēram, un tā ir ļoti savs kāposti. Tas briesmīgi. Nu, tas, es nesaprotu, kāpēc tā... Kas ir savs kāposti? Nu, zini, ir tā kā kāposti, bet viņi jau tā kā bišķiņ jau... Pabijuši saulē. Jā, svaigi, bet viņiem nav nekā tā kā eļiņa klāt, nekas tāds, viņi vienkārši tā kā sausi. Un tad tu saliesi tā kā to... Liekas, kāpos ļoti slapī. Kā, kur var... Bet ir tā, tā kā jau, kas ir bišķiņ pažāvuši. Bet... Kā ir tev Vec. Augstais galds, tur ir tie siera groziņi un tas cepums, vai ne? Tas viņš savs. Es nesaprotu, kāpēc. Es nesaprotu augsto galdu, kāpēc viņš spējāties. Es arī godīgi sakotu, ne. Es gribu... neiepriecinu vispār. Jā, jo tas tā kā, es esmu tik izsaldis, es mēģināšu izvēlēties no šīm 50 lietām, kas man garšo aptuveni 5 no 10, tā kā. Es mēģinu sakombinēt kaut ko, un bejās tāpat neesmu paēdis. Nu. Man arī nepatīk augstiem galvenu. Es nezinu, par ko jūs runājat vispār. Man. Tur vēl viņi iedod tā kā tos papiešu čīvīšus, tā kā es salikšu visādas mazas lietiņas, un... Tu apjūti vienkārši, un tu paņem kaut tomātu un gurķi un moši kaut kādu tā kā galertu gaļu, kas jau ir bijusi kādu brīdi tur, un varbūt kaut kādu pikusīti ar salātiem, un tad tāds, ko tālāk? Neko, nu. Jā, iet spēlēts. Jā, nu, jā, man kaitina augstie galdi. Paldies, dārgie. Paldies, dārgie. Par šo segmentu. Pasarā par to pilsētnieku bomžu telti. Pasieties, kādā viņi gulēja. Nožēlojam. Bomāru telts. Kaut kāda rīktīgi trāšī. Pasies, šitā ir rīktīgi laba telts. Kā izsmuka telts. Šitā ir rīktīgi laba, jā. Šitajā mēs guļam. Paldies, ka klausījāties. Paldies, ka skatījāties. Šoreiz atkal nav paties notikumu, bet ir vargāna solo. Terapijas ērā.